Re, viss ēters ir te! Gaļazara slimnīcas asinsrite ir atjaunota. Šodien Rīgas Austrumu Klīniskās universitātes slimnīcas stacionārā Gaļazars tika atklāts asins ziedošanas kabinets, un tajā ikvienam donoram būs iespēja ziedot asinis, lai glābtu cilvēku dzīvības. Par to vairāk stāsta Madara Līcīte. Gaļazara slimnīca ir lielākais asins komponentu patērētājs valstī. Tādēļ Valsts asins donoru centrs priecājas, ka gan jau esošajiem donoriem, gan pacientu tuviniekiem radīt ērti apstākļi asins ziedošanai. Gadu laikā mēs dodam šeit pacientiem vairāk kā 16 000 asins komponentu vienības. Tā kā tas ir ļoti nozīmīgi un parāda gan, cik nozīmīga ir šī ārstniecības iestāde tieši, lai donors saprastu šo svarīgumu un arī cik nozīmīgi mums ir būt šeit un gaidīt donorus. Gan asins komponenti dažādi, tie ir tie, kas uztur ļoti daudz dažādu nodaļu un pacientu dzīvības. Daudzas lietas jau tika pieminētas, politraumas, nevar nepieminēt arī apdegumu pacientus, onkohematoloģiskos pacientus un tā tālāk un tā joprojām. Tā kā bez šāda punkta moderna slimnīca patiesībā nevar funkcionēt. Pērn 2673 reizes Gaļazara mediķi paši bijuši donori. Slimnīcas kapelāne Inese Lūse donori ir jau 17 gadus, un šodien asinis jaunajā kabinetā nodev kā viena no pirmajām. Tas ir tiešām žālsirdības darbiņš un milzīgs darbs, lai mēs varētu palīdzēt tiem, kas cieši, kas ir nonākuši grūtībās un kuriem ir vajadzīgs šis atbalsts medicīnisks. Mudināt iesaistīties, kad ne tikai mūsu mīļie un tuvie ir kādās nonākuši grūtībās, bet arī domāt par citiem līdzcilvēkiem. Asins donoru centra mediķi cer, ka donoru skaits palielināsies un modernās telpas aicinās nepaiet garām un atbalstīt nelaimē nonākušos, ziedojot asins. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas Televīzija.